ļoti mistiskā un dziļi nesakarīgā veidā Knabi izlēma izbeigt Dobelgeita izmeklēšanu. Un paziņoja, ka nu, tur esot bijusi pavisam normāla koalīcijas veidošana, nekāds kukuls un nekāda korupcija tur nav bijusi. Šāds apgalvojums ir ļoti, ļoti neloģisks un nesakarīgs, ņemot vērā to, ka iepriekš ne no vienas puses nav ticis pieminēts kaut kāds koalīcijas veidošanas process. No nevienas puses iepriekš nav izteikts apgalvojums, ka būšot kaut kāda ZZS, KPVLV koalīcija. Lieki, protams, pieminēt, kad arī nekāds koalīcijas līgums nekad nav ticis publiskots. Ja būtu notikusi koalīcijas veidošana un viņa būtu bijusi veiksmīga, tad loģiski būtu, ka nu, beigās būtu bijis koalīcijas līgums, kurā sarunā, kas tad īsti tiks darīts. Kaut kas tāds vienkārši nekad nav eksistējis un vēl arvien neeksistē. Knab faktiski ir dziļi nespējīga un korumpēta iestāde, kura vairāk nodarbojas ar korupcijas apkarošanas imitāciju, kura rada vairāk ilūziju, ka korupcija Latvijā tiek apkarota, nevis reāli korupciju apkarot. Jau sākotnējā LTV sižetā saistībā ar Dobelgeitu bija gan Zaizemniekiem, gan Feldmanim ideāla iespēja skaidri un gaiši pateikt, ka ir bijis koalīcijas veidošanas procesu, ka ir kaut kāds koalīcijas līgums un ka viņi kā koalīcija ir nu, vienojušies, ka lietas viņi vēlas bīdīt kopā. Būtu arī loģiski bijis, ka viņi būtu prezentējuši kaut kādu koalīcijas līgumu, kurā viņi būtu parādījuši, ka gan no Zaizemnieku programmas ir kaut kādas lietas paņemtas līdzi, gan no KPVLV programmas. Tas būtu tiešām tāds normāls solis, ja būtu tiešām bijis koalīcijas veidošanas process un dienas beigā būtu izveidota kaut kāda koalīcija. Nekas tāds nav noticis. Un Knab tagad tomēr ir izlēmis, ka neko nedarīs un izbeidz procesu un visi cauri, jo redz, esot tomēr bijis normāls koalīcijas veidošanas process. Kaut arī pilnīgi nekas neliecina par to, ka tā tas tiešām būtu bijis. Ja koalīcijas veidošanas process tik tiešām pastāvētu, tad būtu nu, kaut kādi pierādījumi, kurus viņi varētu pieminēt, kurus viņi varētu parādīt, lai pamatotu savu lēmumu. Bet nekas tāds nav. Nav neviena paša pierādījuma, kurš liecinātu, ka koalīcijas process būtu bijis. Un it sevišķi politiķu izteikumi saistībā ar Dobelgeitu ļoti skaidri un spilgti izceļ to, ka nekāds koalīcijas veidošanas process nav bijis un ka šis process nekad nav novedis pie kaut kāda koalīcijas līguma. Jo tad tas būtu tikai un vienīgi normāli un loģiski, ka viņi toreiz žurnālistiem būtu tā skaidri pateikuši. Jā, mums bija koalīcijas veidošanas process, mēs te vienojāmies, reku, mums ir koalīcijas līgums, un jau no paša sākuma nekādas šaubas, nekādas aizdomas nebūtu bijušas. Un tas ir tikai viens elements. Tur tai procesa izbeigšanā vēl ir citas ļoti, ļoti jancīgas un ļoti, ļoti jocīgas lietas. Bet tas izšķirošais apgalvojums, kurš noveda pie izmeklēšanas izbeigšanas bez rezultāta, bija tieši apgalvojums, kad esot bijis koalīcijas veidošanas process. Kaut arī līdz šim viss, pilnīgi viss liecināja gluži pa pretējo. Un, nu, ņemot vērā Knab iepriekšējos darbības soļus, šāds iznākums, protams, nepārsteidz. Jo bija gan lieta saistībā ar policistu uzpirkšanu,
Bija, protams, agrāk arī tādas lietas kā tirgus laukuma rekonstrukcijas, korupcija un īgatas afēras, un visas šīs lietas ir beigušās bez rezultātiem. Knab ir vienkārši ļoti impotenta, ļoti nespējīga iestāde, kura nav spējīga korupciju apkarot. Un tas, protams, noved pie tā, ka korupcija plaukst un zeļ. Jo, ja tu korumpējies, sēmo, zods un tā tālāk, un tev nekad nekas nenotiek. Tev varbūt mazliet pabaksta, varbūt kaut kādu tur šovu uztaisa, ka it kā tevi izmeklētu, ka it kā tev kaut kas notiek, bet beigās tev nekas nenotiek. Tā ir tāda stipra motivācija darīt to atkal. Atkal korumpēties, atkal pīdīt sēmas, jo nu tev ir pārliecība, ka tiesiskums jau neeksistē. Nekādas sakas pa zakšanu no valsts neeksistē. Paldies, ka skatījāties!